Re, viss ēters ir te! Pitīns, Arsēns, mākslākais par cīnes. Nevienīns, Perlino. Sazvan notāru un pabrīdina Reina. Jums abiem būs jāliecina. Kā liecinieki pie šī testamenta taisīšanas klāt bijuši un ar savu parakstu apliecinājuši, ka Kaspars Krustīndāls Žibeika pilnā prātā un skaidrā samaņā pateica, ka testaments ir labi taisīts un ka tas ir viņa testaments, zīmējis mans dārznieks Reinis Bērtuļdāls Urkulis un žēlsirdīgā māsa Mada Matīsa meita Urkule. Ar šādu novēlējumu jūs iemūžināsiet savu vārdu tautas mākslas vēsturē. Jāmet iekšā sals ūdenī šitais kaķēns, kamēr nav sapujis. Labdien! Labdien! Mans dārgais! Sagaidītājs lūdzam doties pie otrā perona. Atvedi man pludmales kostīmu ar astuņkājiem. Tev prieks, kad tev septembris! Pludmales kostīms! Stop! Kur jūsu glēznes? Nav nekādu glēznu. Kā? Nu, nav. Kā nav? Nesē! Jo, Haidi! Atvainojies! Uzlūš, tu? Aizmirsis, vai? Man vajadzētu par sašķirt. Nesēj no mākslinieku. Kurts no kungs? Es atvainojos, ko pa haktiņiem. Nepamanīju. Jā, Rīga. Pie trešā perona, otrā ceļa. No, un kā jūtas mans dēlots? Bēdīgi ziņas. Vecais Žibeika miris. Tuši muco? Tagad tu man palīdzēsi tik galā ar tiem visiem tiesu papīriem. Tiekamies vakarā pie Bicēna. Tiesi. Māce? Zelle? Nē, es jau pabeidzu Daugavpils mācas skolu. Jums ir ķēriens?
gribat, es jūs tūlīt ievadīšu pašā Rīgas lidmašīnā cietoksnī. Cietoksnī? Nē, nē, paldies. Ar šaubām un bailēm jūs Rīgā tālu netiksiet. Kā jūs sauc? Jūris. Upenājs, Jūris Upenājs. Nu tad uz priekšu. Svētā jūra uzvarētāja vārdā. Bicē! Tādu kā tevi es iztēlojos īstu mākslinieku laivi. Tuklu un smaidīgu. Juri, bicēns, šis brīnišķīgās studijas iemītnieks. Sveiks. Nāc dziļāk, liecis man stūr, tad neesi neesiks. Cirstām sarkanā un palēkā Somijas granītā travertīda zemceļa plaka. Ciemalda. Ragnija Ciemalda. Atļaujiet jūs iepazīstināt Juris Upenājs tikko ieradies pie mums no provinces. Pirmo reizi Rīgā. Jā. Es atbraucu meklēt darbu. Es esmu mākslinieks. Tad jau jūs esat īstajā vietā. Klausies, tagad tas ir mačernieks. Monumentāls stēlnieks. Viņš ar savu mākslu pamanās ļoti labi nopelnīt ar pāris centīgu mācekļu palīdzību. Lā, bet tikai viena. Es vilcienā nedabūju pagulēt. Tas tur, kas apkārtnes mindautu bričku, ir Salotavs posa. Doma talpā. Nesapratu. Doma talpā. Iepazīsties. Margo Eridīka. Juris. Patīkam. Doma talpā. Sapratu. Bet kaut kā pietrūkst. Tu padomā. Labi. Aktīvās mākslas. O, bonjour, latvieši! O, beidz, latvieši klāt! Te viens vēl pēc Parīzes sošu. Ko te jūs te dzerat bārenīs? Zirga šņabi vai divu galvu konjā? Loitais. Loitais. Tiemiņ. Lūdzu piedošanu par pārpratumu. Uzmanību. Izcili! Ar atgriešanos. Tas ir gan zvērtē vaļā. Smalks darbs. Šķautne. Mācīju var paprasīt. Protams, daragoj, protams. Bet vispirms glāznes. Vai es kaut vai sācis tās glaznot? Esmu tik daudz naudas ielicis reklāmā. Ja 16. Datumā nebūs glāzna, izstādīšu tukšus rāmis ar tavu vārdu. Gribēs sarīkot viņu Parīzes glāzna izstādi. Bicē. Epis desā. Kādām desām?
publicētu man runās par dzīvību un kas teiktu? Ja jūs atļauties, labprāt piedāvāt ēdienu no savas puses. Esmu tikko iebraucis no laukiem. Un? Man šis tas ir līdzi. Bīts, bīts, līdz galdā. Jaunais cilvēki, jūs mūs izklāpā. Tas! Parveiksim. Žīvi nevajag. Bet drīz būs šī sezonas galvenā izrāde. Mīža tēloča testamentu nolasīšana. Reti, kurš jau no mākslas vienisti. Es gan ceru, ka varēšu. Nelies uz galda, es jau tu līdz... Kurtum! Domā! Telpā! Un... laikā! Ļoti labi. Ha? Visu dienu neko nebija ēdis, saprot. S'il vous plaît. Skatieties. Viņi izvēlās tikai noteiktas krāsas un noteiktas tēmas un glezno tikai to. Vēl jāras punktē tikai raibu tērptas sievietes uz raibu tapašu fonu. Utrillo? Viņš tēlo tikai kaļķainas vecpilsētas ielīmes. Bet salonā katrs pircējs. Uzreiz viņu var atšķirt no pārējiem. Jā, tas ir labi. Bet kāda jēga atkārtot reizi uzgleznoto? Tad jau mākslinieks kļūst par tapsētāju, par dzīvokļu izdēļotāju. Es nav neviens, kas šitam puikam aizbāst muti. Izjūta, spars, krāsa. Tas ir no smarka. Klausies, tu uzmālē no sākuma kaut ko pēc tam runā. Mieru, mieru, mieru. Tā, puikas, mieru. Tā, visiem saliec, ne? Pagaidu. Celtā arī jau tikpat nepārspēsit. Bija ir galīgi slapi. Paldies, es nesmeķēju. Stāvi te, lai kaitinātu mani ar visādiem svešiem puikām. Varbūt vēl tūbrālības satversot šito. Skupstīties var arī bez visām tūbrālībām. Kur tas gumps palika, ko? Nu, pat ar biju. Ev! Tapsētāji! Panāc šurpa. Gada vēl esmu. Ko tu boķi? Ko tu boķi svinās? Trakais, nemai tā mantu! Kurzum! Dionis!
Muri. Muri, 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 muri. Muri, muri, muri. Ну что то побужен певец? Ням ням. Спанс он тёлс ганд поган норавуш. То есть богат. Таус ман мирс. Un māte ar brāli tagad dzīvo pie radniekiem. Tikai pašam tagad jādomā, kā tikt pie naudas. Kur tu dzīvo? Pagadām vēl no kur. Bet es tūlīt iešu, es meklēšu. Nu, paliec tepat. Nu, nebūs jau ne pirmais, ne pēdējais, kas te tā pie manas dzīvo. Dūlis jau tu esi, bet lāgaru. Bet es varēšu arī glaznot? Glaznot, cik uziet. Ja vajag audakls, vai ko paņem tur? Klau, tu nezini, kur dzīvo Saltaurs un Posa? Es ņem gribu atvainoties par vakardienu. Nu, viņš dzīvo Pārdaugavā pie Zelmas ar bērniem. Bet, nu, pēc vakardienas, es domāju, ka tu viņu atradīs darbnīcā. Gribējām atvainoties par to. Rāmjus māka labot. Jā. Stūrī, vesela kaudze beigtiem rāmjiem. Ķeries tik klāt. Iznes šmucpaini. Sāc smirdēt. Bet, Saltaura kungs, es... Kāds beigt? Tas jau nesamērīgs gods pakalpot Saltauram. Brīnaties, ka es tā trīs uzreizes. Tā ir tehnika, jaunais cilvēki. Tā nāk ar gadiem. Dēls! Pircējs no Komercbankas. Minūtīti liec uzgaidīt, stulīt nākšu. Atvainosiet mani. Kaspara Žibeika, pēdējā griba un testaments. Dieva tā tēva, Dieva tā dēla,
un Dieva tā svētā kara vārdā. Āmen. Ar šo es atceļu visus savus līdzšinējos testamentus, kuros par manu pilnu mantinieku zīmējas mans nelaiķa brāļa dēls Eižens Žibeika. Eiženam piešķiru savu lauku īpašumu Cesvainis pagasta Sprizdēnu mājas bez tiesībām tās pārdot, ieķīlāt un parādiem apgrūtināt. Visu savu īpašumu es novēlu pilsētas pārvaldes mākslas nodaļai, uzliekot sekojošus noteikumus. I katru gadu izsludināt sacensību jauniem glezniekiem un bilžu cirtējiem. Pie goda algas izspriešanas, lai to pielaisti goda vīri no tautas vidus, jo māksla ir nevis rakstu mācītājiem, bet tautai. Es iesniegšu apelāciju! Nē, no ladats. Nekādas sacensības mēs neļausim aplaukt. Beidz knipsē! Kas tie ir par vesmūdīgiem ierobežumiem? Es neesmu ne gleznieks, ne bilžu cirtējs. Tavā savienotajās mākslās ietilpst visas mākslas, tā ir skaitā tēlojošā. Man ir dažas idejas. Esmu jums ārkārtīgi pateicīgs. Es gribēju atvainoties. Eižena kungam briesmīgs trieciens. Rūt, viņam tas nāks par labu, par labu. Es ceru, jūs varēsiet atrast veidu, kā anulēt manu tēvoča Žibeikas testamentu. Ah. Jā, pastāv zinām iespēja, kā anulēt testamentu, bet nā. Tas, protams, būs dārgi. Varbūt tomēr sarīkot tavu personālu izstādi? Esmu drošs, mēs nopelnītu ļoti daudz. Cik labi, ka jūs piekritāt izvēlēties žūrijas locekļus. Ar laipni. Gribat pamēģināt? Pareizo leņķi atrodiet. Oh. Savilkt. Paklau. Mm? Ciemaldi precēs Eižena? Tā runā. Nē,
Tā būtu ķibela. Kāpēc ķibela? Tāpēc, ka tad es viņu nevarētu satikt. Un kāpēc tev viņu jāsatiek? Tāpēc, ka vajag. Kādas piecas tev ģēnijam? Es vēl uz desmit varu parakstīties. Es esmu ģēnijs, bet tur jau jābūt brīnumam. Vai ir labi? Kas labi? Jā, daudz labāk. Jūras iekarotājs. Heraldi jums vapriekš vēl neskrien. Nu jā, nav darba. Nu jā, tur jau jābrauc atpakaļ uz laukiem. Knabi nav metami ģimnāzija, jūs domājat? Ļoti labi doma. Papīri kārtībā? Nu, papīri kārtībā, bet arī ģimnāzijā viss kārtībā. Es jau tur biju. Uz skolotāju vietu mēs dabūsim. Knabi nav mani acu galā nevar ieredzēt. Rīt, 9:00 no rīta, ģimnāzijā, kancelejā. Nenokavē. Provinca. Kas tā nuīja? Klusu, klusu. Tu pa zobiem gribēji? Vai es jums jau neteicu, ka stundu nav? Slaveni mākslinieki ar Rīgas Mākslas akadēmijas diplomiem pie manis ir mēģinājis dabūt zīmēšanas skolotāju darbu. Bet jums ir tikai... Daugavpils māksla. Jā, jā, provinces skoliņas apliecība. Netraucējiet mani. Daugavpils skola ļoti labi skola. Jā, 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 jā. Un jūs slavenie Rīgas mākslinieki. Dažs labs neprot uzīmēt ne roku, ne kāju. Kungs, direktor, atļaujiet mazu piezīmi. Bet ja jūs pieņemat savā ģimnāzijā par skolotājiem pilnīgi nepazīstams puikas, tad nopietniem mācības spēkiem tā arī, kas sakāms, manuprāt. Direktoram būtu jārūpējis ne tikai par mazām algām, bet arī par saviedrību skolotāju istabā. Kas jums ir pret šo jaunekli? Provincietis. Daugavpils mākslas skola ir nopietna iestāde. Direktor kungs, jums ir krietnāki kandidāti. Pazīstamais mākslinieks Veips. Jā, bet Veips nepārvalda zīmējumu. Viņš figurā nemāk zīmēt ne rokas, ne kājas. Nu, dariet, kā zināt. Taču es jūs brīdinu. Ja jūs pieņemsit šo jaunekli, tad man tiešām būs labi jāpārdomā, vai es varu pie jums palikt. Jaunais cilvēks, kā jūs tur? Juris Upenājs. Upenāja kungs strādās par zīmēšanas skolotāju manā ģimnāzijā. Pārprāts. Jums ir ļoti palaimējies, ka tiekat uzreiz manā ģimnāzijā. Vai tad Latgalē ir smukākas meitenes? Rīgā laikam aptrūkušies skolmeistari. Klusāk, tu taču nevar strādāt. Novāciet, lūdzu, nepiedarīgās burtnīcas. Kāpēc es jums traucēju? Tagad ir zīmēšanas stunda. Klausieties! Stāstiet! Upāna kungs. Mans vārds nav Upāns, bet gan Upenājs. Tas pirmām kārtām? Un otrām kārtām. Otrām kārtām es nemaz neesmu no Latgales, lai gan man pret šo novadu nav nekāda aizsprieduma. Nu, zīmēšana nav nekas nopietnas. Vairāk atpūta nekā darbs. Labi, tad sagatavojieties uz divnieku. Un cik jūs dosiet par šo? Teicam.
Pietiks suņu sist. Klusumu! Es gribu kapsētu, nevis klasi! Es... Ko tu dari? Es bez kārtīgas cīņas nepadošos. Klaus, sarīkojam tev personāla izstādi. Nu labi. Viss. Tad jāiesniec tiesā nabadzības apliecībā. Lai laiks izbēgt no tiesas izdevumiem. Es, lai lūgtu nabadzības apliecību. Jā. Nu, kas tu esi plānā prātā, tāpat kā vecais Kaspars? Tā ir pārāk liela summa. Nu, un kas par to? Uzvaru ir droši. Tā kā maksā tik iekšā. Tātad atkal es? Bet kurš tad? Es, lai ietu vazāties pa bankām prasīt aizdevumu. Te var dubultiem procentiem nepietiek. Tā kā teciņiem vienu tiesu un iesniedz tos nolādētos papīrus. Bet varbūt tomēr sarīkojam tavu personāla izstādi. Šaks! Nu, Danieli, lauvu bedrē. Meitenes esot jūs pagalām sakāvušas. Nekliedziet uz visu ganām pulku. Ņemiet vienu avi un uzbrūciet tikai tai. Izsmiet viņu. Kauniniet, draudiet. Izklēdiet klasi. Parādiet, kas jūs ļauns. Drīz viņu acīs jūs pamanīsiet bailes. Skalni un vāli. Dzirdējāt, ko es teicu? Nē. Kājās piecelties, kad runāt ar skolotāju? Jā, saprotams. Ja pie skolas durvīm gaida sporta auto, tad ir neatstāvēt priekšā tādam skolotājam, kurš iet mājās ar kājām. Pie manis tiks vērtēts tikai talants un tas, ko cilvēks pats sasniedz saviem spēkiem. Par to, ka dažiem vecāki spēj dot vairāk kā citiem, drīzāk būtu jākaunās, nevis jālepojās. Jākaunās? Auto var noslēpt līkas kājas, bet teiktu, ka bagātības nevar pasargāt no zemē nomestu talanta. Jums jāgādā, lai arī jūs pati kaut kas būtu. Un tagad jūs man zīmēsiet gārni. Tev ir necilvēciska pacietība. Bet it nemaz. Tas ir vismīļākais darbiņš. Pasties caur stiklu. Kāpēc tu pēris tik dārgas krāsas? Kad tu tā vingrinies, tu jau var glaznot arī lētākām. Es jau nekad nevingrinos. Ja man nav apziņa, ka es šobrīd glaznoju savu labāko darbu, tad es nestrādāju nemaz. Man gan, lai es saņemtos izstādes darbam, jādūšojas un jātaisās mēnešiem. Nu, tad savus gravējumus nerādi izstādies? Es esmu glaznotājs. Kas tad bija Lefranks? Vinzors un Ņūtons. Vinzors un Ņūtons? Kur tu ņēmi? Veiklā taču nekur nevar dabūt. Īpaši pasūtīt. Šķīgākās sarinas. Un šīs maigās matu otas. Šķidrai krāsai. Caunas spalva. Valriekstēļa, ar kuru vismīļāk glaznoja Leonardo. Neļķu eļļa. Aizkavē nožošana. Pietiek ar dažiem pilieniem, bet ar šo flāmu sikatīvu nožāvēs krāsu dažās stundās. Ai, kad tikšu klāt pie glaznošanas, tad tik jūs redzēsiet vēlumu. Tad
trauļu vaļā. Nē, redz, nu tagad jau netiek piemierīgi darba. Pagaidi, pagaidi. Noveikšu savus vizītkartes. Sazīmēšu etiķetes. Uzgravēšu vēl pasūtītās grāmatzīmes. Ķeršos pie otām. Bīcēns klausās. Ir? Juri? Klausos. Vai tiešām jūs nenoģiežat, ka tas ir apvainojums visai skolai? Tas ir apvainojums direktoram, kas jums uzticējās un jūs pieņēma? Es vienu nesaprotu. Kāpēc tieši manai meitiņai? Direktora kungs, atvainojiet. Man pietrūka krīte. Cīnītā kundze, ja atļausiet, bet kurai gan citai? Ja jūs ieiesiet jūs meitas klasē un pārlaidīsiet acis visam baram, tad kas durs acīs? Astrīda. Iedzimta grācija, mantota elegance, figūra, manieres. Astrīdai būs tikpat grūts mūšs, cik jums. Viņai baidzies atvairīt daudzus uzbrukumus, daudzus. Daļums vienmēr ir par piedauzību. Palūkojieties taču šajā jauneklī. Tieši tagad izšķirs viņa liktenis vai krist atpakaļ nabadzībā. Vai palikt pie labās skolotāja algas. Viņš klusētams apburts vēro, kā gaisma rotaļājas jūsu matos. Kā elpa viegli cilā jūsu tērpu. Un tā jaunajā māksliniekā nolaižas iedvesma. Viņa sirdī dzimst jauns mākslas darbs. Noslēpumainas sievietes tēls. Mūsu dienu Mona Lisa Džokonda. Tādā jaunā cilvēkā vēl nekas nevar dzimt. Kundze, vai Parīzes lokāli un preču nami, kurus es norādīju, nebija īstie? Vai manas vīnu markas bija sliktas? Vai buduāra iekārta, ko es jums sameklēju, nebija dārga? Labi. Ja jūs tā sakāt, tad es šim jaunam cilvēkam piedodu. Jūs apsolēt, ka jūs atvainosaties Daļkundzes meitai. Tā kā pieklājas, kā pieklājas, kā pieklājas. Un par sodu jaunais mākslinieks Upenais uzgleznos jūsu dēla portretu aļatroņu mantinieks. Zilā matrožu uzvalciņā, cepuri rokā. Ļoti jauka ideja. Jaunais cilvēki, es jums paziņošu, kad ierasties gleznot. Sakiet, lūdzu, kā mēs esmu līdzīga? Monai Lisai vai Džokondai? Kumas Sibilai. Krāsiņas. Nu, zirgu vīrs. Ej, dā. Suka vaļā. Nedzeriet tukšā dūšā. Kaitīgi veselībai. Thank you.
Lekot tavs skrokstiņš. Nu? A? O! Možeš, kad gribi vari. Ģēnijs! Ģēnijs! Tu redzēji jau? Palik mierā. Zemāk. Tikai pielikt pie mūtes. Bet nē. Tāpi. Nē. Ja? Nē. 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 Apsoli? Apsoli. Tev jau nevar ticēt. Drīkst? Kāpēc ne? Izbīva zemē. Virtuvē? Jā. Kur tu, Robert? Tev ir jāiet gulēt. Es neiešu čučē! Kur tu, Robert? Es neiešu čučē! Nu, dzerēt uz dejotāju veselību. Stop indiāņu dej, tas ir svings. Pagaidiet, jūs nesmējieties pārāk skaļi citādi. Cilvēki tiešām padomās, ka jūs to redzat pirmo reizi. Bravo! Viņš medīja jaunas talantas. Uzaiciniet namu, māti. Padējosim. Thank you.
Es ar jums dejoju tikai tāpēc, lai netraucētu, varētu pateikt, kas jūs nicina. Astrīdi. Ko niekus? Es Astrīdi nemaz negribu. Kad norādīs jūs pretsūdzību, tad gribēsiet. Mana lieta ir droša. Esmu runājis ar vairākiem advokātiem. Advokātiem varbūt kas nedrošs. Honorāri viņi saņem abos gadījumos. Un pieciem malas jums arī radies konkurence. Kas par blēņām? Kurš tad? Upenai kungs. Un no kurienes tad viņš te uzradās? Atbrauc kopā ar jums, neatceraties. Un kā viņš iekļuva pie Bicēna darbnīcā? Ja vajadzēs, viņš ielīdīs pie paša ministra. Un ja neuzmanīsities, Astrīd jums noies gar degunu. Astrīdē viņš ir iebjas. Aunos vārā ar ko ieziečē mīlas mehānismu. Ar balzam un mirrēm vai maitas taukiem. Galvenais, ka tas sāk kustēties. Es to puiku paņemšu zem mikroskopu. Es par vakardienu. Šoreiz jūs nākat īstā laikā. Man bija šausmīgs garas stāvoklis. Pēkšņi es pats un ļaudis likās kā galvanizētas vardes, ko rausta kārību un baidu strāvas uz Dienta kunga vivisekcijas galda pasaules. To es nopirku no kādas vecenas trikātas, nabagmājā. Tas ir kāds diletants, kurš braukāja pa Vidzemes muižām un gleznoja, kad Latvijā fotogrāfiju vēl nepazina. Tiklīdz būs brīvs laiks, tā uzreiz došos uz turieni un izaukšķerēšu visas pažobeļas. Vot šie gleznojumi ir tādi pūļu vērti. Kā tā var jautāt? Jūs pavērojiet, cik tie aizkustinoši vientiesīgi. Ievērojāt neiedzīgos samērus. Kas ir diletantisms? Aklums pret kopiespaidu un iemīlēšana ar šīkumošu. Vai jūs nekā neesat dzirdējis par franču autodidaktiem? Muitnieku Rousseau, Grāvraci Bombois un zarnu tirgotāju Boyer? Vai šis meistars nav viņiem brālis? Vai tikai francūžiem drīkst būt savi? Tautas meistar diletanti. Viņi būs gleznoši tikai pa vaļas brīžiem. Tie nelaimīgi mākslinieki. Laimīgi mākslinieki! Tieši tas viņus padara lielus. Īsta māksla rodas tikai nozaktos brīžos un grūtos apstākļos. Jūs esat redzējis Bicēna krāsas? Jo, brīnšķīgs. Bet ar tām nevar gleznot! Ar pārāk dārgām krāsām, kuras baila izniekot, ir tāpat kā ar pārāk cēlu sievieti, kuru baila apkamt. Cilti turpina. Neglītās un palaidnīgās. Es tomēr centīšos pēc labiem apstākļiem. Strādošu tikai labām krāsām un... Turpināsit cilti ar cēlu sievieti. Jūs taču neļaujinojaties, ka es skujos tepat. Negribas sev laupīt labi domājošs jaunatnes atjaunojošo spēku. Nē, man nav aizspriedumu. Nav aizspriedumu? Nelaimīgais. Nu, tad jūs neesat nekas.
Tikai aizspriedumi veido cilvēka dāvani, uzskatus, vārds sekot, personību. No. Man vienalga, kurš no jums maksā. Būs nauda, būs rāmī. Kādam ir jāmaksā, uz krīta nedošu. Nu, viss skaidrs. Tava galerija to arī bleķo. Tavas glāznes to arī maksā. Vada jaunais, pa kafijas mājām jāsteigā. Tāpēc nenāc labot rāmis. Nekas jāmaksā būt nekā. Upenai kungs pa tādām mājām staigā, kurās jūs, Salutauru kungs, velti mēģināt ielīst. Tev nepietiek, ka tu krāpi un zodz. Tu vēl gribi nozaimot mākslu manā personā. Kā tev negausīgā mutra pavērās man salīdzināt ar to mazgadīgo? Kāda man daļa, kur viņš ir iespiedies un ko viņš tad dara? Zini, ar šito man tevs pietiek. Ej ratā, sapūsi savā studijā ar visiem saviem rāmjiem. Neredzēsi tu manas gleznes! Labi, līdz vakaram lūdzu atnesiet visus rāmjus. Līdz vakaram lūdzu atnesiet uz manas galeriju visus rāmjus. Tagad būs viņš jāmeklē pa visiem Rīgas krogiem. Jāmaksā, jālūdzas. Kāpēc jāmeklē, kāpēc jālūdzas? Ja izstādes nebūs, man beigas. Savu tauru vajag pārmācīt. Sadabūjot viņu iedā citu mākslinieku. Es par to dotu pusi peļņas. Bet kur lai ņem otru tādu? Un ar ko viņš ir slavens? Viņš vairāk nekā slavens. Viņš ir nezināms. Viss piedzimtu kopā ar trečetistiem. Tu taču esi pilnīgi krāsas traks. Tā kā visa mūsdien glezniecība. Tas ir labi. Tā ir veselīga cīņa pret grieķu skulptūras ieviesto mīlestību uz zīmējumu. Pušmucov, ko teiksi? Šausmas. Šausmas, etanem, šeit. Tas nav tas, saproti, nav tas. Nē, to. Uz to būtu sēdīt skatīt video. Saki, ko es daru ar tiem lopiem? Man vēl ir sīks studijas darbi, ko esmu gleznojis vasarā, bet es nebiju domājis, ka es viņus kādreiz varētu izstādīt. Nu, labi, pakazam. Rādi. Aiziet, nes. Pušmucov saproti, ja baltais deg baltāk par baltu, ja dzeltenais kvēlo košāk par dzeltenu, tad tas nozīmē, ka mākslinieks jau šo to ir sapratis par tām brīnišķīgajām iespējām, ko sniedz nožēlojamais krāsu pulveris un duļķainā lineļa. Jā. Ienematot. Redzi, cik labi, cik tīkami brāļiem būt kopā. Jā. Jā. Mēs esam glābti. Sols atcēla stavu izstādi, upenājas vietā! Atcēlies augšā! Atcēlies augšā!
es zinu, ka meditācijā. Ja? O, Juri! Ātri mājās! Živa, pēc pusstundas varam vaļā! Davai! Kā viņam ar cermēm? Romiks smags, maģiskas. Sījā kaudīmis. Tas bezgodīgais iznirēls upenājs uzkārsies. Reņi to, kā tas bija. Es nevēlētos nokavēt upenāja atklāšanu. Es nevēl... Es dzirdēju tevi, prāmstā. Tā ir pilnīga izgāšanās. Tas jau zīdainim bija skaidrs, ka šurp neviens nenāks. Kurcums man iznesis cauri kā nekāda agrāk. Jūs labāk sameklējiet sev kādu mūķeni, kas jums to klusumu uzpasē. Viss būs labi. Niecības kungs. Es esmu stulbuma iemiesojums. No salutaura draugu smiekliem vakar grīda pats sarka. Bet ciemā būt tik drosmīgi. Tik šausmīgā situācijā aizstāvēja jūs kā lauva. Viss būs. Nav cita dieva kā viņš. Ļoti skaisti. Jūs rīkojat izstādi, un es to uzzinu no citiem cilvēkiem. Un kā jūs iedrošinājaties? Neizstādīt Kurta Roberta portretu. Lūdzu, izstādiet to un tulīt. Kundze, jūs esat skaista. Un šis rudens tērps jums ārkārtīgi piestāvi. Es jūs gribētu noglaznot. Apmeklētāju nav. Es piezvanīšu Melmaņa kundzei. Melmiņa? Jā. Un tagad, gleznotāja kungs, izrādiet man izstādi visos sīkumos. Paldies!
jūs pušmucā blēņojaties. Izsludināts salatāra izstādi un tad apmainās pazīstamo mākslinieku, bet pilnīgi nezinām. Pārsteigums. Tādi pārsteigumi tikai sadaļķo mākslas dzīvi, kam tie ir vajadzīgi. Izstādē bālam. Look. Ko teiksiet, Vilni? Tīkamu izsmēlēju saistīgā secinājumā. Iznirst zēna ģīmja, sejas vaibstu pantu risinājumus. Līksmi izjustu kontrastu pretstatus. Skaisti teikts. Rīta izdomā, taču paspēsim to nodrukāt, vai ne? Protams. Skumstiecie, Malda. Gan jau ēšanas atkaros, kas par žibeikas naudiņu. Un kas man tur kaut kā? Nu, izskatās, ka jūs tomēr savienosiet savu talantu ar ēšanu mantu. Kurts un atkal izpildāt pļāpes? Jā, var jau būt, ka tie ir tikai nieki, un tagad jau arī upenājumi piemīt savu veidu pievilcību. Jūs dzirdat dīvainu troksni. Es drīkstu tādā pašā garā turpināt. Droši. Zaudēts. Mākslinieks atpūtā. Nu, es beidzot arī iekļuvu muzejā. Pie tam aizmirs. Man ir smalks plāns. Jums tagad vajadzētu iepazīties ar Melmiņu kundzi. Ir jau darīts. Labi, nu tad raugiet viņai tik tavu patikt, lai jūs ieaicinu uz lielo pēcpusdienas tēju aizparīt. Šajās viesībās būs profesors Dūnikers. Juri! Jūs šoreiz nokavējāties. Par veselu pusstundu. Lieliski! Mans dēls tomēr labāk glezno. Dien! Rūpīgi vēro jauno paudzi. Māja daudz palīgu.
Es protu izvēlēties un protu arī labi atalkot. Ja palīga loma nav pa manai garšai. Nu, stikšos. Citos apstākļos. Nu, tu gan. Palaidāt garām lielisku iespēju iemācīties līgumu slēgšanas un pasūtījumu iegūšanas mākslu. Nu, ko teiks? Vecais draugs. Tas tik ir kaut kas, ne? Īsts meistardarbs. Nu, nekā. Uztaisīt, izdaudzināt mākslinieku. Savādi. Tev padomu dar tikai citiem. Bet tu pats ar vienu vēl bešā. Bešā arī paliks. Jums gan ir duši tās teikties ar savu pirmo izstādi. Jūs izspiedāt salu tauru no Pušnicova galerijas. Bet Ļavā teica, ka jūs esat stāvējusi to, ko es daru. Satiekamies pie salu taura! Tas bija savādāk. Jūs tur nebijāt klāt, jūs nevarējāt sevi aizstāvēt. Turklāt pēc gada diviem jums tiešām būtu kaut kas ievērības cienīgs, ko izrādīt. Pagaidām jūs gleznojat tikai lietu virspusi. Es zinu, tas ir kurcums, kas jūs dzēna. Bet līdz šim taču viss man izvērties par labu. Nu, izskatās, ka panākumi jums sāk kāpt galvā. Jūs taču nedomāsiet, ka viss jau sasniegts. Saudzējiet sevi. Ļavā reja. Upenēkungs, jā, vēstuli. Jā, parakstās. Jā, paldies. Nē. Nevar būt. Kaut kas notika? Mākslas nodaļa ir pagodināta paziņot, ka šī gada 19. novembra sēdē nolemts māksliniekam Jurim Upenājam no kultūra kapitāla summām piešķirt studiju ceļojumu stipendiju 1500 latus. Malac, Vazotāna. Izstāde. Vai ne šitas?
Tev ar dzīvē tā veic? Tolais, taisciet! Ko tu dari? Zin, ko mums tā darbnīciņa paliek pa šauru? Diviem. Es te tuvākā laikā esmu nolēmis nopietni nodarboties ar glezniecību. Labi, labi, es tāpat tevi ilgāk vairs nedomāju apgrūtināt. Klausies, ko tāds? Tumsas kurmas dara mūsu gaismas pilī. Ko boķi? Izstādi jāslēdz. Vai man ir tas gods runāt ar pašu mākslinieku Salu Taurkungu? Tas gods tev ir, bet izstādi to paši cauri. Vai te nāk pie laika? Tādā gadījumā es gribētu apvaicāties, cik maksā šī Madonna. Šī tas karakulu krājs grasās pirkt manu gležnu. Atvainojiet, bet jūs izturēšanās māksliniekums ir, maigi sakot, nekorekta, lai ne teiktu rupja. Katram apmeklētājiem ir tiesības apvaicāties par cenu. Ja pērs, tad pērs! Ko tu prasi? Es... Mēs pienāksim vēlāk, mākslinieka kungs. Mēs vēl padomāsim, gleznotāja kungs, vai varat atdot pa puscenu un uz nomaksu. Pietiek man! Kaulēšanās ir kraģādā, kuriem santīmi ieauguši telnās, kas čabatas būdami kungus grib spēlēt. Es... Mākslinieku kungs šurpat nāca ar ciešu nodomu nopirkt vienu gleznu. Biju nolūkojuši šo te Madonu. Zivju sieva. Zivju sievu, bet ņemot vērā jūsu apiešanos, tas, diemžēl, nebūs iespējams. Visu labi. Dod naudu un sipe! Padusē! Nē, mākslinieku kungs. Pēc tā, ka jūs mani visu acu priekšā tā apstrādājāt, nepirkšu. Ņem zivu sievu un ejam ieru! Man ļoti žēl. Bet man nav žēl, melīgas surņīk! Vai prātīgais? Kvieša kungs jau bija, ja? Viņš esot no Upenāja nopirkt vairākus darbus. Un solījis atnākt un nopirkt nevien dažus darbus, bet likt noglaznot visu savu ģimeni. Jā, šoreiz ir iznācis, tagad nevajadzēja. Tas kungs laikam labi gribēja. Upenājs esot saņēmis stipendiju, lai braukt uz Parīzi. Uz Parīzi? Uz Parīzi? Thank you.
mākslinieka kungs. Kur jūs bijat palicis? Es jūs visu rīt meklēju. Man jums ir lielisks priekšlikums. Es jums katru mēnesi maksāšu 200 latus, ja visi jūs uzgleznotais piederēs man. Labi, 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 labi. 230. Es vairāk nevaru. Tik daudz saņem tikai ministriju sekretāri. Bet ne mākslinieki. Jā. Jā. Kas notiek ar jaunatni? Jums ir ļoti pateicīga galva veidošanai, īpaši tā partija pacīm. Un bez tam jūs maināties tik ātri, ka man bail, ka es drīz jūs vairs nepazīšu. Es domāju, ka ir pienācis pēdējais brīdis jūs jauno slavenību izcirst porfīrā. Parīt 4:00, paldies tev! Bet es daudzreiz esmu gleznojis un zinu, ka manai sejai piemīt tā garlaicīgā samierība, no kuras jūs tā vairāties. Par nožēlošanos jāatzīst, ka manos vaibstos nav nekā neparasti. Nekad neesmu gribējis veidot svešu galvu, lai arī cik neparasti tā būtu. Es strādāju tikai ar cilvēku, kur pazīstu, ar tādu, par kuru man ir ko teikt. Mani jūs redzat cauri. Tik iedomīgi es neesmu. Es domāju, ka otru cilvēku tā līdz galam jums nevar iepazīt. Un patiesībā nav arī svarīgi, vai jūs esat tāds, kā es domāju, jo es veidoju savu iedomu par jums. Ar to man jābūt skaidrībā. Un šo skaidrību es dabūju toreiz Bicēna darbnīcā, kad pirmo reizi jūs ieraudzīju. Toreiz izskatījās pavisam nožēlojami. Toreiz jūs bijāt viengabaļš. Tagad esat saskaldījies. Jā, jūs nesat vairs tas vientiesīgais provinciāls, bet tikpat maz slīpētais pilsētnieks, par kādu cenšaties kļūt. Rīgā nav pieņemts valkā cilindru. Es vakar terpā Latmalē jūtos tā kā huzārs naktsmicē Parīzē. Tur viss ir citādāk. Tur ļaudis saprot, kas ir stils. Tiešām cieviņi. Proti iet līdz laikam.
kad tu saposīsies? Pulkstenis jau ir... Es... 9. Aizrāvos. Tu neies pie mačernieka. Varbūt, lai paliek. Tā tu man vienmēr iegāzi, ciemiņa. Upenāja, kungs. Neiesim reizē? Ir taču diezgan vēls jau. Jā, ejiet. Varbūt man izdosies mazliet pastrādāt. Viss labi. Uz kurienes tezities? Vēl nav ne 10? Man nav te klie agruntē. Uz Romas pagrabu. Jāatkāpjas matērijas priekšā. Garam ir jāuzver matērija. Cēt, kas tas pa garu? Kungs, mēs jūs atbrīvojam. Šitādi muskuļi, šitāds augums. Droši vien vērsīm varētu apgriezt kaut tā kā cālī. Pagājušajā gadu uzstājos ar vērsi. Vašamā? Jā, drīkst. Apvēders? Trīs sauc. Četrus. Četrus. Jā, redzēt, pliks muskuļs dzīvē, tas droši vien ir kaut kas cits. Pa muskuļiem. Neticami. Tas ir galīgi nolams. Es tev braukšu līdzi uz Parīzi. Es laimēšu savu prāvu. Mēs ar pušmucā runājam ar vienu advokātiņu. Mākslas nodaļa maksās ragā raudādami. Labdien. Es esmu Upenājs. Juris Upenājs. Nav ko jūs vēlaties? Naudu. Gleznotā kungs, šo paziņam nav sūtījis mākslas nodaļa. Ja jūs būtu uzmanīgāk papētījis šo papīru, jūs ievērot, ka zīmogs ir tīši paslīdināts, bet to nevarētu salasīt. Tomēr Rīgas hipodroms. Rīgas hipodroms. Jūs esat izjokots. Izeju
stacijas laukumā, nu, tu varētu tā kā iedzert. Un tur pārtur tā kā tāda maza krociņa. Ne, tas, ko viņa deva, mums nebija slikts. Mudīgi iesit galvā, un tad iesitās kaut kā puikas. Pentre. Kan metre. Bet man vajadzēja viņiem sācēt. Es tam mēs kaut kur gājām un bijām. Es tik skatos, mantu nav. Pasi atstāju un atpakaļ bija tāda. Gāju atpakaļ stacijā. Tieši nāca ātvilciens Berlīna-Rīga. Kā piešam brauc mājās. Pareiz darīju. Es atspēršos te Rīgas tenderēs. Ar rokām un kājām. Es strādāšu. Un izstādīšos kaut vai uz ielas. Man jau bija sēdēties apnicis laistīt iesākto veidojumu, kamēr es jūs gaidīju. Zupu, cepeti un kompotu divas reizes. Tas lupas arī dzelsimnieks. Viņš uz līnijas strādā. Uzmanību, šis nu ir jādzird visiem. Mākslas nodaļa izsludina mākslinieku sacensību Kaspara Žibeikas prēmijas dēļ. Saskaņā ar testamentu tam, kas darinās viskaistāko darbu, piešķirt 5000 latu, kas jānotērē mācoties Parīzes pilsētā. Otrus 5000 izmaksāt, kad mākslinieks atgriežas dzimtenē, lai viņam būtu ar ko jauno dzīvi iesākt. Šo goda algu būs nosaukt Kaspara Žibeikas novēlējums. Jā! Oh, my God.
tu savu nevilkto mākslu parādi. Tas nedara. Vajadzīgs svešvārds. Sintētiskās mākslas. Lielais sintetikums. Sintēze! Sintēze ir mūsu vērts! Tieši tā! Mēs piedalāmies. Tas vienkārši smieklīgi. Apelācija mani nav izskatīta. Kur viņi ņems naudu konkursu balvē? Dzirdēju, ka pilsēta dod naudu, bet mēs piedalāmies. Kā es teicu, laižās lejā gaišie spēki. Ne, labie no labā, ne, labie no kreisās, kreisie no sliktie no kreisās. Jo gan gaismas, gan statiskie elementi. Ļoti labi. Turām savu temporitmu, ja? Lūdzu, neejam līdz ar mūziku. Jā, mūzika. Margo, klausies. Paklausies. Tev. Baldais, nāk iekšā tātad. Ja tu esi šobrīd jau nolaidies un aiziet. Aug, kungas augstis. Plaša kustība. Jā! Jā! Labais vai ļaudais? Cīņa! Tā! Aiziet, mani cer! Jā! Klēzna nekam neder. Es tikai nedrīkstēju pats sev atzīties. Vai jūs piekrist pozēt portretam? Protams. Thank you.
Eižena Žibeikas apelācijas sūdzība tiek noraidīta. Spriedums Kaspara Žibeikas mantojuma prāvā ir galīgs un nepārsūdzams. Šeit es, Kaspar Žibeika, nosaku piecu žūrijas tiesnešus. Lasiet tālāk. Pirmais. Lai ir tā policijas iecirkņa priekšnieks, kur atrodas mans nams. Otrs. Lai ir sieviete. Lai viņa ir kauč vai aktrise, kaut vai dejotāja. Trešais. Viena īstena zemestrādnieka no manas dzimtās Esvenes pagasta. Ceturtais. Vienu krietnu amatmeistaru. Piektais žūrijas loceklis, lai ir tas, kas pirmais noiet gar namdurvim. Absurds! Ģēnija pieskāriens. Urmans nedara. Kuķieris uz būkas un zirgs piedar pie pajūga. Jums patīk joglēt. Kuķieris vai ne kuķieris uz būkas vai ne būkas nav viņš zirgs, bet kristīgs cilvēks. Un to, ka būka ietrātiem pa priekš, to jau man neviens nenostrīdēs. Sodīts? Par niekiem. Vienreiz. Ne. Bet par to pašu taksas pārkāpšu. Atļausim stādīties priekšā. Profesionāls cīkstonis, Eiropas čempions smagajā svarā. San Federico de Vaporeto, jeb īstajā vārdā. Fritz Vāpiešs. Sveiks! Kur tad tu? Tu līdz tak sāksies? Nē, es tikai glāznatis. Nē, es gulēju. Man arī nav īsts, kas tā kā. Man jau arī nav. Austriņi ielaidīs. Nu, ejam! Ciemalda? Es nevaru. Ko? Es galdināju reputāciju. Ko? Pagad. Tagad ir par vēlu. Es galdināju reputāciju. Pagad! Ko tu dari? Ko tu dari? Tā ir glēbulība. Tu baidies no jaunā formā.
Bet es viņus nevaru pārdot. Testaments to aizliedz. Tu varš tur dzīvot, iekopu? Es? Vai rušinu sīpolas vai retinu cukuru bietes? Tu esi labs gleznotājs. Cieviņ, tu saproti, ko tas nozīmē. Mums tagad ir jāšķirs. Pusmucos un kurcums saka, ka man ir jāprec nauda. Es domāju, tas ir brīnišķīgs plāns. Un mēs tāpat nesadaram kopā. Bet es tomēr biju viens no prašākajiem zēniem Rīgā. Mēs tāds joprojām. Kurcum, glāb! Glāb! Nē! Kurcum, glāb! Lūdzu! Ne mūžam! Es tevi lūdzu! Es tevi lūdzu, gribu, lai es uz ceļiem nokrīt! Kurcum? Jā. Topiet mana sieva. Es jūs mīlu. Es lūdzu jūs roku. Es mīlu jūs asin. Vienmēr. Jūs esat lielisks aktieris. Es jau gandrīz noticēju, ka jūs man bildinat no tiesas. Es daru to no tiesas. Jūs jokojat. Jā, es jokoju. Kurcum! Dāmas un kungi, man ir tas gods nosaukt pēdējo no Kaspara Žibēkas balvas pretendentiem. Margo Eiridīke, lielais sintetikons! Cilvēks dara šī pasaulē. Katrs tā pasākums, labs vai ļauns, jau dzimst ar iznīcības iedīgla sērdē. Cēlo māksla! Renesanse alka pilnīgi skaistuma, bet tas kļūt tik pliekans, ka visa modernā māksla pa galvu pa kaklu metās atpakaļ pie kroplā un neglītā. Mīlestībā! Es gan vairāk cilvēku atkailīju. Pērtiķiene šī cēlākā. Domā! Pat domāšana mūs pazudina. Cilvēks, kurš nedomā, nav cienīgs saukties par cilvēku. Bet jo vairāk un jo patstāvīgāk viņš domā, jo nekļūdīgāk nonāk pie atziņas, ka ne tikai dzīve nav dzīvošanas vērta, bet visai esībai nav jēgas. Ej prom! Gleznojiet, mīliet un nedomājiet! Pazūd! Priekškaru! Priekškaru! Priekškaru!
Dāmas un kungi, lūdzu klusumu! Kaspara Žibēkas novēlējuma sacensības goda alga piešķirta Jurim Upenājam. Kurcum? Pagaidi, tu tik padabūsi rokā! Vasara jau klāt. Rīgā kļūst smacīgs. Itālijā, ezera reģionā. Lago Mandžāre. Garda. Tur savraukusi visa sabiedrības elite. Kino ļaudis. Kas ir? Brauksim? Es braukšu kopā ar mammu. Bet tā strīdi. Kurš tad ņem mammu līdzi kāzu ceļojumos? Kāzu ceļojumos? Mm-hmm. Kāpēc, lai jūs ņemtu man līdzi savā kāzu ceļojumā? Ar ko tad jūs pracaties? Ar jums, Astrīd. Tas ir oficiāls bildinājums? Ja vēlaties, tas ir
pilnīgi oficiāls bildinājums. Sabrīno jūsu drosmi. Jūs esat izvēlējies bagātu un skaistu. Parasti tie, kas nonākuši spaidīgos naudas apstākļos, apmierinās tikai ar bagātu. Glābšanas riņķa lomā es esmu par labu. Es savas iztiks. Cienījamās dāmas un kungi, ātri vilciena Orbit Express, Rīga, Berlīne, Parīze. Kāds? Pasažierus lūdzam doties pie pirmā perona. Nē, mēs pārdomājām. Mēs braucam uz Budapešti. Jā. Dāmas? Meita grib klausīties smeldzīgajās čigāņu melodijās. Austrumēropa tagad ir nākotnes cerība. Ko jūs? Uzmanī. Es? Vilciens Rīga, uz tēloču mūžu. Prāga, Pārleznot. Budapešta, Buharesta. Roma atties no trešā perona. No otrā perona atties vilciens Rīga, Vecgulbē. Jā. Atkārtojam. Pulksten 8:40. No otrā perona atties vilciens Rīga, Vecgulbē. Kurcumgum, Jūri! Tikai uz priekšu. Bez bailēm.
Dikten zeme sen, jau manu soļus nākā, sadzirdēji Dievs, tu vēl labi nevi, kā tu manu mani reiz jau sen, sen ieraudzīji Dievs. Kas gaisā putnu tu, kas tavā sirdī sūst, sakans dzies uguns kurs ir jau balta diena tu man zeme viena var jau būt tu pati mana sīs.